Re, viss ēters ir te! Konstatējot Āfrikas cūku mēri gandrīz 90 mirušām meža cūkām viena mēneša laikā Rēzeknes, Ludzas un Balvu novadā, pārtiks un veterinārajā dienestā vērtē, slimība izplatās tikpat strauji kā pirms 8 gadiem, kad Latvijā tika konstatēti pirmie gadījumi. Tolaik krietni sarukusī meža cūku populācija atjaunojusies un Āfrikas cūku mēris piedzīvo otro vilni. Kopš pagājušā gada meža cūku skaits ir ļoti pieaudzis un mednieki saka, meža cūku ir daudz. Un droši vien tāpēc, ka šī populācija ir tik liela, Āfrikas cūku mēris izplatās tik strauji lielos baros, cūkas ātrāk savā starpā kontaktējās, ātrāk saslimst, un tāpēc šī nobeigšanās ir tik liela. Un prognozējam, ka tad, kad sāksies kulšana, tad, kad sāksies labības novākšana, tad mēs atradīsim arī labības laukos daudz meža cūku. Šodien Silmalas pagasta mednieki devās meklēt mirušās cūkas. Vēl Āfrikas cūku mēru uzliesmojums šomēnes novērots arī Kuldīgas novadā, kur tas izplatījies arī mājas cūku vidū. Novietnē Rudbāžu pagastā iznīcinātas 1500 cūku. Rēzeknes novadā arī ir daudz cūku novietņu, taču tās pamatā ir nelielas. Saimnieki pārsvarā tur līdz 5 cūkām. Taču pārtiks un veterinārijā dienestā atgādina, biodrošības noteikumi šobrīd jāievēro īpaši stingri.